to, ka tā ir lielā loza un 5 vārti jau viņa kontā kontinentālās līgas turnīrā. Pagaidīsim varbūt šīs spēļu kārtas rezultāts un varbūt kāds būs iemets vairāk, bet jebkurā gadījumā viņš tur būs augšdaļā. Trešais periods, ar ko tev viņš paliks atmiņā un kas bija tas, vairākums, protams, un jautājums varbūt par tiesāšanu. Šeit ir viena cilvēka pārsvars beigās, spēles beigās mēs jau bijām vairākumā, un tiesnesis atļāvās mums esot vairākumā nosvilpt vēlreiz. Tas tāda lojalitāte pret mainiekiem, vai citu varbūt izbraukumā tā nebūtu švilpts uz otru. Tā ka lielais vairākums mums pašā spēles beigās piešķirts. Man grūti teikt, kā būtu izbraukumā, bet arī Normunds Sējs pēc izbraukuma Saliem Austrumiem un Sibīrija teica, ka tiesneši tiešām strādā objektīvi, jā. Un viņi neskatās, es domāju, kurš ir mainieks, kurš ir Krievijas komanda, kur ir vēl no kurienes. Ja, kad... Šīs ir epizodes, kas ir ļoti būtiski, ka esot 1-0 vadībā, mūsie neiesēdās aizsardzībā. Tas pats Bļinovs, 4. maiņas uzbrucējs, aizskrēja, cīnījās aiz pretinieku vārtiem, un tā tas laiks strādāja mūsu labā. Un mūsie neiesēdās aizsardzībā potenciāli izsaucot uguni uz sevi, bet beigās faktiski pretinieks spēles beigās vairāk dabūja spēlēt mazākumā tas, kurš ir iedzinēja lomā. Un tas tiešām, man liekas, atšķirībā varbūt no iepriekšējās spēles pret MVD, kad bija līdzīga situācija, mēs bijām vadībā, bet sanāca noraidījums spēles beigās, tad manuprāt, tas tāds solis uz priekšu. Šeit lielais vairākums beidzot izspēlēt tā, kā mēs esam pieraduši redzēt lielo vairākumu. Nevis iepriekšējā spēlē mēs redzējām kaut kādus mistiskus tālmetienus bez īpašas izdomas. Jā, un ja mēs paskatāmies spēles protokolā, tad 50. minūte, kad beidzot nebija vairs 0-0, kad bija 1-0 mūsu labā. Nebija līdz 58. Jā, nebija 58. minūte, un tas nozīmē, es domāju vienkārši to, ka var jau būt, ka es domāju, ka lielai daļai, kas skatījās šo spēli, varbūt īsti tā desētas baudu negūja, ja, kad nebija šī